Līga Ignatāne, studējot bakalauru optometrijā, paralēli sākus strādāt Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūtā, kā rezultātā maģistrantūrā izvēlējās pievērsties fizikai. Šobrīd viņa institūtā nodarbojas ar nanostruktūru izgatavošanu ar fokusēto jonu staru. Es pētu zelta nanostruktūras, principā izgatavoju un viņas novieto ļoti precīzās vietās uz virsmas. Šādas speciālās virsmas ir nepieciešams, lai pastiprinātu signālu, detektējot kādas vielas vai molekulas. Tas nepieciešams, piemēram, lai varētu identificēt dažādas baktērijas vai vielas. Līgas pētījumi tālāk noved pie tā, ka var izstrādāt dažādus sensorus, kas, piemēram, detektē vīrusus vai pasaka priekšā, vai pārtikas produkti ir sākuši bojāties. Lai izstrādātu šīs metodes, līgas darbs patiešām ir ļoti smalks un tam tiek izmantotas speciālas iekārtas. Par līgu gribēju teikt, ka viņi ir varens atradums mūsu institūtam. Šitādam aparātam pogas ir tik daudz, cik tādām vidusmēra raķetēja, un viņi ar to viss tiek galā. Mans uzdevums ir viņas, principā, šīs nanobumbiņas iedabūt ļoti precīzās vietās, un tāpēc es grebju tādas nanobedrītes, kur viņām jāiekrīt. Ar nanolietām nav tik vienkārši kā ar, nezinu, grāmatu kartupeli, izrots vadziņu, nomet, un viņš iekritīs bedrītē. Nanolietas, ja kaut kur ir telpā, viņas tur var, principā, mūžīgi cirkulēt. Viņas nekad nenokritīs tā īsti zemē. Jo viņas ir tik viegliņas un tik maziņas, ka viņas vienkārši turpina tajā gaisā cirkulēt. Nolūk, man jānodrošina, ka viņas tomēr ieiet tieši tajā bedrītē. Līgas darbs saistīts ar lietām, kuras nav iespējams ar cilvēku acis saskatīt. Tu var paskatīties, piemēram, savu matu. Mats ir 100 mikrometri, mēs viņu sadalām vēl 100 vienādās daļiņās. Tad tas ir asins ķermenītis sarkanais. To mēs vēl varam ieraudzīt ar optisko mikroskopu. Bet asins ķermenīti, ja sadala vēl 1000 daļās, tad šis ir tas nanometrs. Un jā, šo raci nekādā veidā nevar ieraudzīt ar optisko mikroskopu. To nevar ieraudzīt. Ja nu vienīgi manā gadījumā es esmu pārklājusi ar 10 tūkstošiem šādu te caurumiņu, tad, protams, redz tajā lielajā virsmā, ka tur ir tāds varbūt mata lieluma laukumiņš. Par Līgu un viņa pētījumiem kolēģi velta ļoti atzinīgus vārdus. Līga ir ļoti ambicioza, ļoti gaiša, mērķtiecīga. Viņa ir tā unikālā īpašība, ka viņa spēja vienlīdz labi strādāt gan individuāli, gan arī komandā. Viņa ir tiešām patīkams cilvēks, ar ko ir patīkami atrasties vienā ēkā, vienā telpā un sadarboties un strādāt kopā. Ar labiem instrumentiem un labu infrastruktūru viņa ir liels izredzes uztaisīt kaut ko riktīgi cerīgi. Līga atzīst, ka zinātnē viņai visvairāk patīk radošums un tas, ka nav limitu, ko tu drīkst un ko tu nedrīkst darīt. Uldis Birziņš, Niklaus Rubens, Latvijas televīzija.